Vokālās grupas Framest dziedātājs Mikus Abaroniņš gatavojas sava pirmā solo albuma izdošanai, jo kādu laiku jau uzstājas arī kā solo mākslinieks. Pašlaik viņa radošais jaunums – komponista Zigmāra Liepiņa agrīnās dziesmas Ledusziets ieskaņojums. Šorīt pie mums Mikus un arī pianists Jānis Miltiņš. Jā. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, kāds labs laiks, protams, ir kopš Framests vispār ir radīts un ir bijis gaisos un muzikālajos ēteros, bet nu, paralēli tomēr tā solo dzīves arī ir attīstījusies. Kā tie, nezinu, ceļi vijušies ir? Kad, nu, vajag tomēr arī pašam par savu kapteini būt. Jā, jā nu, protams, gadiem ejot ambīcijas aug un gribas tomēr arī būt priekšplānā. Un, tas tāds vienkārši arī dziedātājiem ir sevišķi, nu, tāds solis uz priekšu, kļūt no tāda ansambļa, no komandas spēlētāja tomēr uz līderi, uz galveno. Un, tas man vienkārši šobrīd, tas ir mans svarīgākais manā dzīvē šobrīd. Jā, un uz to es arī aktīvi eju. Par solo albumu, kas tur vacilītē sakrāts? Jā, tur būs dažas daudz, tik cik albumā pienākās dziesmas, tieši no Zigmāra Liepiņa agrīnajās mūzikas. Un kādu laiku apakaļ, vienkārši nezinu, no kurienes tās domas jau noteikti no augšas nāk. Un, radās doma un sāku pētīt šīs te dziesmas, jo Zigmāram viss viņa materiāls ir pieejams viņa mājaslapā. Un nonāca pie secinājuma, ka man ļoti patīk šī te agrīnā mūzika, tas ir 80. Gadu sākums pārsvarā. Un man ļoti tā uzrunāja, un tādēļ es vēlējos arī dot savu tādu skanējumu tam šai te mūzikai. Un arī komponistam, protams, šogad ir jubilējas gads apaļais, kaut kā tā viss sakrita. Un, Bet tur bez tiem racionālajiem skaidrojumiem, kas un kāpēc saista tajā Zigmāra Liepiņa agrīnā dēļ ar vienkārši, nu patīk un viss. Jā, tik vienkārši. Man patīk, man tā mūzika konkrēti uzrunā, manai gaumē un visam tam gan teksta salikums un mūzika, tā mūzika ir citādāk. Jā. Kaut kas tur patīk un ir sevišķi, jā, manai balsī man liekas, ļoti iederīgi šīs te visas dziesmas. Un, to arī dzirdēsiet. Nu, ka mēs degam nepacietībā, esmu pārliecināti mūsu skatītāji arī patiešām dzirdē. Tas arī būs Ledusziets, vai ne? Ledusziets. Lūdzu. Izkūst kā siltumā Ledusziets, vakar redzētais saules riets. Nepieskāroties, ja iemīl tas, apdedzinot plaukstas un skan mana dziesma vakarā. Un skan mana dziesma vakarā. Mostot vakara saurietā, nopil plaukstā asara, uzrietai vietā maziņā, Saule zieda sirsniņa un skan mana dziesma vakarā. Un skan mana dziesma vakarā. Vakara saule neņem ļaunā ziedu plaukstā. Tā varbūt sirds ir veselam dārzam ziedu plaukstā. Noriet saulē un tumsā viss krīt, nevar ziedu var saskatīt. Ēnas to paņēma aizējot, tā kā sauleņam norietot. Un skan mana dziesma vakarā. Un skan mana dziesma vakarā. Saule neņem ļaunā ziedu plaukstā. Tā varbūt sirds ir pasaulē svešai mīlestībai. Noriet saule un tumsā viss krīt, nevar ziedu var saskatīt. Ēnas to paņēma aizējot, tā kā sauleņam norietot. Un skan mana dziesma vakarā. Un skan mana dziesma vakarā.
Zigmāra Liepiņa ledus ziets, Mīku Sabaroniņa izpildījumā ar Jāņu Miltiņu spēlēto pavadījumu. Lūk, solo izpildījums un arī solo albums. Pirmais, kas jau drīz arī ieraudzīs savu saules gaismu un klausītāju.